Jā, es esmu ļoti apmierināta ar kvalitāti. Mēģināšu šodien paštonējošo kabīni. Mandarīnu, vaniļas, mandeles un makadēmijas rieksti. Ārprāts, godīgi sakot, es jūtos kā pilnīgs iesācējs, jo es neesmu filmējusi daudz dienas, plus šī ir pilnīgi jauna kamera, tāpēc jā, es jūtos mazliet nedroši pašlaik, es ļoti atvainojos, es vēl neesmu tikusi skaidrībā ar visiem iestatījumiem šajā kamerā, un es jau tagad atvainojos par to, ja mans skatiens kādu brīdi aizpeldēs uz sānu, kā tas notika tikko. Es vēl neesmu pieredusi pie šīs te kameras, jo pirms tam man bija Canon G7X, un viņiem un Canoniem ekrāns izbīdās šādi uz augšu. Savukārt pašlaik man ir Sony, un Sony ekrāns izbīdas uz sānu. Līdz ar to es biju pieredusi, ka es sevi redzu augšā, bet dotajā brīdī, bet tagad jaunajā kamerā es redzu sevi sānā, un es neesmu pieredusi, jo Canonam tik ļoti nevarēja redzēt, ja tu skaties ekrānā, tad Canonam, tad Sony to var redzēt ļoti, ļoti labi, bet jā, čau mani mīļie, un esiet sveicināti atpakaļ jaunā vlogā. Es, godīgi sakot, gribēju sākt filmēt vlogu jau pirmdien, tad, kad es iegādājos šo te kameru. Pirmdien man neizdevās neko uzfilmēt, jo pirmkārt man vajadzēja uzlādēt kameru, un otrkārt es gribēju tikt galā ar visiem iestatījumiem, un vakar bija ļoti traka diena, tāpēc jā, vakar man arī neizdevās neko sākt filmēt, bet šodien beidzot es esmu uzlādējusi kameru, un man liekas, ka es esmu tikusi galā ar iestatījumiem. To es, protams, līdz galam redzēšu tad, kad es rediģēšu šo te video, bet jā, čau mani mīļie, es esmu priecīga būt atpakaļ, es teikšu godīgi, es sailgojos pēc filmēšanas, un jā, kas ir noticis par šīm pāris dienām? Nekas tāds vērā ņemums, vienīgais tas, ka es vakar biju uz manikīru, uztaisīt gēla nagu profiloksi, un tā vien izskatās, ka es esmu beidzot atradusi savu meistari. Es esmu sajūsmā par savu profiloksi. Nezinu. Vai jūs redzat, bet principā es uztaisīju tādu pašu franču manikīru, kā pagājušo, tikai bāzi es izvēlējos nedaudz gaišāku. Bet jā, es esmu ļoti apmierināta ar kvalitāti. Ļoti, ļoti, ļoti. Ļoti, ļoti, ļoti. Tā kā jā. Es esmu ļoti apmierināta, ka es esmu atradusi beidzot meistarīti, kas ir super akurāta, super forša, super draudzīga. Un jā, ja kādam interesē, tad es biju House of Nails. Un, protams, tur arī atmosfēra ir ļoti forša. Tā kā jā, tas ir vienīgais vērā ņemamais notikums, kas notika pa šīm dienām, kamēr man nebija kameras. Brīvdienās mēs svinējām mammas dzimšanas dienu, gāja ļoti forši. Protams, man bija žēl, ka man nebija kameras, lai es varētu iemūžināt šo vīkendu, bet nekas. Un jā! Es priecājos būt atpakaļ, es priecājos atkal sākt filmēt, bet jā, ir, es ceru, ka es ļoti ātri pieradīšu pie šīs te kameras, jo domāju, ir starpība starp Canonu un Sony. Bet jā, šodien ir trešdiena un pašlaik ir bez piecām divi dienā. Es pavisam nesen atbraucu mājās no savām nepārāk aizraujošajām darīšanām un ātri iegāju dušā, noskrubējos, uztaisīju pīlingu sejai, kārtīgi samitrināju ādu ar body krēmu, jo, ziniet, ko es šodien braukšu darīt? Es mēģināšu šodien paštonējošo kabīni, kas ir vienīgā Latvijā, un es esmu
ļoti priecīga un ļoti ieinteresēta visā šajā procesā, jo man patīk būt brūnai, bet solārijs ir kaitīgs veselībai un ādai, un es esmu pārāk slinka, lai mocītos ar paštonējošo pati, tāpēc paštonējošā kabīne izklausās tieši priekš manis. Mani ļoti laipni ir uzaicinājuši sadarbības ietvaros, tāpēc jā, brauksim skatīties, kā tas ir, un protams, es jums parādīšu pirms un pēc, jo, kā jūs redzat, es esmu diezgan bāla, tā kā, jā, brauksim. Mājās un, manuprāt, kamerā var ļoti labi redzēt, ka es esmu daudz brūnāka. Un ko es varu jums pateikt? Es esmu sajūsmā. Es tiešām esmu super lielā sajūsmā par šo te paštonējošo kabīni, kur es biju. Es jau Instagramā dalījos ar to, kad es biju iedomājusies, ka tas ir vairāk kā tāds spreitens. Bet nē, tā ir automatizēta kabīne, kurā tu iekāp, tevi nomēra, paņem tavus datus, un tad tevi nopūš ar paštonējošo, un tad tevi izžāvē. Tu izkāp, apģērbies un dodies tālāk. Un es esmu sajūsmā, es atvainojos. Un es esmu tiešām tik patīkami pārsteigt. Tonis noteikti būs nedaudz brūnāks nekā ir tagad, bet mēs izdomājām, ka ņemsim pašu gaišāko toni, jo es tomēr esmu bāla, bet jau kopumā ļoti forši. Atbrauc mājas, uztaisīju kafiju, un tagad nedaudz atpūtīšos. Ar atpūšanos es domāju, ka es palocīšu sauso veļu līdz doties pakaļ maziem razglim, jo šodien ir hokejs 4:20, un es izdomāju, ka es braukšu viņam pakaļ starp pirmo un otro periodu, bet pirms es sāku locīt vienkārši super lielu veļas kalnu, es gribēju padalīties ar pasūtījumu, kas man atnāca no iHerb. Ja jūs man sekojat Instagramā, jūs ziniet, ka man ar viņiem kādu laiku atpakaļ bija sadarbība, bet man tik ļoti iepatikās viss tas, ko es biju pasūtījusi, ka es veicu pasūtījumu vēlreiz ne sadarbības ietvaros. Gribu padalīties arī ar jums. Es nemaz nemelošu, es jau esmu līdusi šajā kastē iekšā un šo to pagaršojusi. Bet pirmā lieta, ko es pasūtīju, ir šis te riekstu un gardumu miks, kas ir vienkārši, manuprāt, labākais miks, kādu es esmu ēdusi sevišķi no rītiem pie manām granola bļodām. Tieši tas, kas vajadzēs, te ir grauzēts kokosrieksts, šokolādes gabaliņi, ķirši un mandeles. Es biju pasūtījusi tādus divus, bet vienu jau sapēdu. Tad es paņēmu šādu te mandarīnu, vaniļas, mandeles un makadēmijas rieksti. Arī ļoti garšīgi. Es viņu, godīgi sakot, ja es negribētu filmēt priekš jums unboxing, es jau sen viņu būtu apēdusi, bet tā kā man gribējās viņu parādīt, tad es tur mazliet vēl ir. Tad es paņēmu šādus te Indijas riekstus ar granātābolu un vaniļas garšu. Šis arī varētu būt izpils. Medus mandeles arī izskatās ļoti daudz sološi. Šokolādes gabaliņus. Es pie mums esmu redzējusi kaut ko līdzīgu, bet ne tieši šādus te šokolādes gabaliņus. Un tā kā es gribu pamēģināt vienu veselīgo recepti drīzumā, tad jā, pasūtīju šādus te šokolādes gabaliņus. Pie reizes paņēmu kokosriekstu cukuru. Vēl viena lieta, ko es pasūtīju un, protams, ka jau esmu atvērusi, ir mandeļu sviests. Kā redzat, esmu jau viņu pagaršojusi ļoti garšīgs. Arī pie maniem smūtījiem vai pie manām granola bļodām ļoti laba opcija, jo es tagad no rītiem, man ir sākusies tāda kā smūtiju ēra, un es no rītiem cenšos šo te smūtiju taisīt pēc iespējas
pēc iespējas pilnvērtīgāku un uzturvielām bagātāku un sātīgāku, lai man pietiek uz vairākām, lai es justos pēdusi vairāk stundu garumā. Tā kā jā, šāds te mandeļu sviests, es tikai nesapratu, viņš ir jātur ledusskapī pēc atvēršanas. Jā, viņš ir jātur ledusskapī. Un tad vēl viena lieta, ko es paņēmu priekš maniem veselīgiem saldumiem, ko es taisos drīzumā taisīt, ir vaniļas esence no Simply Organic. Tā kā jā, šādi te ir vis kaut kādi jaunumi, un es ļoti gribu pamēģināt šīs te vaniļas granātābolu Indijas riekstus. Ļoti labi. Tad jau pagaršosim arī šos. Šie man tā so-so. Favorīts vēl joprojām šis. Aizmirstu, ka man ir jāskatās šeit, nevis tur. Bet jā, es uztaisīju vakariņās voku, pieliku kukurūzu, brokoli, sarkano sīpolu, sarkano papriku. Man patīk voks ar to, ka viņš ir tāds krāsains un garšīgs. Un principā vēl vokam ir ļoti pozitīvi tas, ka viņā var mest iekšā visus tos dārziņus, kas jums atrodas
Leduskapī, principā, es nezinu, kuru dārzu nevaru likt vokā. Vienīgais, ko es nekad nedaru, es nekad vokam nepievienoju sēnes, jo vīrs neēd sēnes. Bet principā es pievienoju visu to, kas ir leduskapī, un plus voks ir labs arī ar to, ka ar ko viņš ir labs. Aizmirsu, ko gribēju teikt. Es nezinu, vai jūs mani redzat. Es ceru, ka jūs mani redzat, jo saule ir aizmugurē. Es tikko biju brokastrandiņā pati ar sevi. Es tā esmu izdomājusi, ka es gribu vismaz reizi nedēļā iet brokastrandiņos pati ar sevi, meklēt jaunas vietas. Un tagad es biju Meet Coffee, bet es teiktu, ka ņemot vērā to, kādas tur bija atsauksmes, man vispār nepatika. Teikšu godīgi, jo es dodu sešinieku, piecinieku, apkalpošana ļoti lēna un ēdiens negaršīgs. Smuka vieta, bet vairāk nekas tāds. Gardigan. Tā vien izskatās, ka es plus mīnus esmu tikusi galā ar šīs kameras iestatījumiem. Es ļoti atvainojos, ka pirmās dienas klipi bija mazliet graudaini dažās vietās. Man likās, ka būs ļoti gudri paskatīties YouTube'ā kādu paskaidrojošo video, kas pastāsta par visiem iestatījumiem. Rezultātā, jā, es domāju, ka jūs pamanījāt, ka pirmie klipi ir diezgan graudaini, bet, nu, bet vakar es tomēr nolēmu uztaisīt iestatījumu restartu un pamēģināt filmēt tikai ar dažiem iestatījumiem, un manuprāt, manuprāt, tā ir daudz labāk. Tā kā jā, es esmu mājās kādu brītiņu, dzeru maču, rediģēju šo te video un skatos, ka viņš jau ir 18 minūtes garš. Un es zinu, ka tas ir optimālais video ilgums. Un tāpēc jā, es gribu pateikt jums, paldies, ka bijāt ar mani, paldies, ka skatījāties šo video. Ja tu esi jaunpienācējs, welcome! Es ceru, ka tu paliksi un spiedīsi pogu abonēt. Un jā, ar jums mēs tiekamies, es domāju, ka pavisam drīz, jo tagad, kad man ir jauna kamera, man viennozīmīgi ir parādījusies motivācija filmēt daudz vairāk. Tiekamies jau pavisam drīz, tā!